Šodien Juglas mežu pieskandināja neskaitāmi klaudzieni. Pēc Rīgas mežu aicinājuma vietējie iedzīvotāji, tostarp cilvēki ar redzes traucējumiem, gatavoja jaunus mājokļus putniem. Darināt putnu būrīšus var cauru gadu, bet tieši šobrīd ir pēdējais laiks, lai jau lietotos iztīrīt un izvākt vecās ligzdas. Ornitologs atgādina, putni nevien mūs priecē, bet arī ir noderīgi. Par to vairāk stāsta Dinī Jemeljanova. Neskatoties uz ziemīgajiem laikapstākļiem, Rīgas mežu pavasara putnu būrīšu talka uzņēmusi apgriezienus. Nu jau aizvērtējusi trešā kopīgā darbošanās kopā ar Juglas attīstības biedrības un Latvijas neredzīgo biedrības draugiem. Es tev nolikšu bildītes ar putniem, lai taisot būrīti, tu vari skatīties, priekš kādiem putniņam tu to būrīti taisi. Es taisīšu to. Priekš mūs ķērāja taisīsi, ja? Ļoti labi, malacis. Patiesībā gan šāds neliels būrītis piemērots dažādiem putniem, stāsta ornitologs Imants Jakovļevs. Lielāki būrīši jādarina strazdiem vai pūcēm. Derīguma termiņš līdz pat 10 gadiem, protams, jāveic apkopi. Tīram tagad ir sniegs ārā, ziemā tīram būrīši, ja? Bet naglo principā ir cauri gadu. Dārza kaitēkļus zīlītas savāc un strazdi un tā tālāk. Un arī pūcei būri uzliks, tad pelis saķer savā apkārtnē. Netālajā strazdu mūžas parkā daudzi būrīši gan jau savu mūžu nokalpojuši. Novērojas Jānis, pieredzējis būrīšu darinātājs. Ja man iedot līdz tādu būrīti, tad es arī tur uzliktu strazdu mūžas parkā. Nu, kādas sagatavu vienkārši. Nu, bet to jau var sarunāt, vai ne? Nu, es mēģinās, jā. Jo putniņiem jau, varbūt viņiem tāds pieraksts nav pie dzīves vietas, jā. Tikmēr ir arī ģimenes, kur jaunākās paudzes pārstāvji būrīšu gatavošanā saredz iespēju apgūt galvniecības pamatus. Viņam, principā, šodien pirmā pieredze nagūt. Ja nebūs vēlēšanās, ja nebūs patikšanās, bieži vien nesāk. Praksa var iegūt tikai tad, kamēr kaut ko izdara. Mežs Juglas iedzīvotājiem ir iecienīta vieta, kur pastaigāties, tāpēc talkai pievienojas arī garām gājēji. Dinija Jemeljanova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.